Esiet sveicināti 3. janvārī. Šodien Talsu televīzijas ziņu raidījumā stāstīsim. Pirmajās gada dienās bankās lielāka klientu plūsma nekā ierasts. Iedzīvotāji eiro ieviešanu uztver mierīgi un bezdarbnieces apgūst drēbnieka profesiju. Jau vecā gada izskaņā klientu skaits bankās bija pieaudzis. Arī jaunā gada pirmajās dienās iedzīvotājiem jārēķinās, ka bankās būs jāpavada ilgāks laika posms nekā ierasts. Ja tieši 1. janvārī aktivitātes sevišķi liela nebija, tad jau kopš 2. janvāra klientu skaits bankās ievērojami pieaudzis. Galvenais nākšanas iemesls, protams, vēlme mainīt latus pret eiro. Bijāt krājis un tagad tiešām samainījāt? Nē, man 31. taisnu samaksāju un šodien samainīju. Vēl jau neesmu dabūjis to eiro, es tik iemaksāju iekšā latus tagad. Tagad iešu uz bankumā atņemšu ārā. Kāds jums tas nākšanas iemesls šodien? Pēc pensijas. Man bankā jau vienmēr pensija ir. Tad visu maksājumu caur banku automātiski iet. Bet tās pirmās dienas izmantojāt arī, lai nāktu samainīt latus pret eiro? Nezinu, nav jau nekas sevišķi. Nav tie uzkrājumi tik lieli, lai mainītu? Nav uzkrājumi, jā, tiešām. Bet kā, ir jūtams tāds stress ar to naudas maiņu vai viss tām ir? Nemaz. Tikai jāpierod pie tās skaitīšanas. Valūtas maiņai bankas sāka gatavoties jau gadu iepriekš, tāpēc uzskata, ka process norit raiti. Arī paši iedzīvotāji atzīst, ka lielas galvas sāpes jaunās pārmaiņas nav sagādājušas. Tas, kur piefiksēja, ka vienā bankomātā vairs nevarēja iemaksāt latus tikai eiro, bet es aizgalēju uz Svetbanku, tur vēl joprojām arī latus var iemaksāt. Iemaksas bankomātos var līdz 14. janvārim iemaksāt latus, tā kā banknotes droši var tiet iemaksāt bankomātos bez komisijas maksas, un tie ir lati. Sākot no 15. janvāra, tad tikai eiro. Var iemaksāt arī latus naudas iemaksas bankomātā, kas ir mūsu filiālas telpās, Lielā ielā 22, divas nedēļas būs iespējams iemaksāt latus. Un otrajā naudas iemaksas bankomātā, kas ir tirdzniecības centrā Rimi pie autoostas, jau šobrīd var iemaksāt eiro. Tur vairs latiņus nē? Tur vairs latiņus nē. Steigai nav pamata. Latvijas Pasta nodaļas valūtu mainīs 3 mēnešus, bet Komercbankas 6 mēnešus līdz pat 30. jūnijam. Savukārt Latvijas bankā naudas maiņu būs iespējams veikt neierobežotā ilgumā. Pārsvarā maina tieši monētas pret eiro. Pēdējos mēnešus īpaši uzņēmēji ir šīs monētas krājuši, jo sākot ar 1. janvāru mēs monētas pret eiro mainam bez komisijas maksas. Ne tikai Latvijas eiro monētas. Lai noreikinātos par pakalpojumu, derīgas ir jebkuras valsts eiro monētas. Taču bankomātos, līdzīgi kā līdz šim, klienti var izņemt tikai banknotes. Šobrīd Sebankas bankomāti ir vienīgie, kuros minimālā banknote, kuru iespējams izņemt, ir 5 eiro. Pārējo banku bankomāti piedāvā sākot no 10 eiro banknotēm. Klientiem ļoti bieži viņi tieši izmanto 5 eiro banknotes un statistika rāda, ka arī pirmajās dienās 17% no visas izņemtās naudas ir tieši 5 eiro banknotes. Līdz 14. janvārim minimālā summa ir 10 eiro, bet pakāpeniski sākot no 5. līdz 14. janvārim tiks pa vienam pielāgoti naudas izmaksas bankomāti tā, ka tajos varēs izņemt arī 5 eiro banknoti. Banku darbinieki uzteica savu klientu iecietību un atgādina, ka steigai nav pamata. Atsevišķās bankās joprojām vēl ir pieejami arī privātpersonu un juridisko personu eiro sākuma komplekti. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Jauns gads, jauna valūta. Kopš gada sākuma par Latvijas naudu kļūs eiro un Latvija par 18. eirozonas dalībvalsti. Vaicājām iedzīvotājiem, kā viņus ietekmējušas šīs pārmaiņas. Sakiet lūdzu, kā jums gads ar eiro sācies? Normāli, jā, saprotam visu. Eiro kabatā viss tikai ar eiro. Laicīgi jau samainījāt? Jā. Mēs izmantojam eiro, es vēl pagaidām ar latiem. Atpakaļ jau izdod eiro? Nē, es precīzi cenšos dot. Bez problēmām. 31. pēdējos santīmus Latvija izmantoja, jā, tagad sāk ar eiro. Tas jau nav nekas briesmīgs.
Nautmaiņa, jāsaka tā. Man liekas, jābūt saprotošākiem mazliet ir, jo nu, ir no eiro, ir, nu mums nav variantu, mums viņi ir jāpieņem. Es jau paņēmu 5 paciņus to sīknaudu no bankas, man vēl viss. To sākuma komplekts. Tieši tā. Es visur veikalā seju, man makāja lati, es dodu latus, man atpakaļ dod eiro, bet autobusā es braucu no Rīgas 11. Man deva latus vēl atpakaļ, jo es zinu, šoferīši jau autobusu šoferiem maksēt latus, viņi arī dod vēl joprojām latus, bet tā bija vienīgā vieta. Rēķinat līdzi, jā? Nu, ļoti. Cenšos vismaz. Cik jau no labi sanāk. Nu, ir jau tā arī kartīte, kur ieskatīties, bet, nu, vieglāk jau galvā. Rēķinat līdzi? Nē, godīgi nē. Kas saprāts jau visu izrēķinu priekšā? Nav jau nekas jādomā. Tur iesīt cenu eiro, iedot tev latus, iesīt latus. Un kas saprāts parādi jāizdot tik Eiropa, galvu nav jāpiepūla. Tā kā es domāju nekādu problēmu. Pirmo reizi eiro izņēmāt? Nu, ziniet, ko jā, varētu teikt pirmo reizi. Jā, bet man iznāca veikala, ka man izdēja 5 vispār. Tā kā šis jau nu būtu bijis otro reizi. Pirmie pirkumi par eiro? Jā. Bet vai pirmie? Nu, otrie. Kas bija pirmie, Drīgs? Pirmie ir cigaretes un... Un pārējie produkti. Pirmais pirkums sardeles kūku un košļens. Mēs vakardien nupirkām Rimī pārtiku vienkārši. Loterijas biļete savīškajos kā. Laimīgas? Jā. Piena veikals. Jūs domājat, ka ar, ja pirmajā datumā tad vajadzētu kaut ko nopietnāku ņemt? Ne? Nē, pietika ar pienu. Vēl neesmu pircis īstenībā. Vēl pirkšu tikai, neesmu pircis neko. Nav novērots, ka veikalā tās cenas ir kāpušas mazliet uz augšu? Nu, viņas visu laiku kāp. Mazajos veikaliņos ir kafēnīcās ir cenas augstākas, bet man liekas maksimā Rimī un tādos veikalos man liekas, ka nav. Vispār es neesmu novērējis pienas maksā tikpat cik iepriekš. Tās pašām cigaretēm diezgan daudzam īstenībā ir. Tā ļoti? Nē, manuprāt, nē. Bet ir to? Ir, nedaudz ir, jā, jo viņi jau, cik es sapratu, apaļo. Es tam nav iedziļinājies, atklāti sacīt, jāsāk tā vai ne? Es pārtikas cenu kāpumu diegan krasu jau redzēju jau no rudens. Es neesmu novērojusi, es domāju, ka tā ir tāda lieka ažiotāža faktiski. Veikalā noteikti nav nopaļots uz augšu, jo iepriekš jau bija jāvarāt divas cenas, un tās cenas jau ir palikušas, nekas jau nav mainījies. Tā kā, kaut gan īstenībā izdevumi ir, un kurus vajadzētu kaut kādā veidā sekt, jo kas saprāt pārprogrammēšanu, vien maksāja 49 latus, tā kā arī tas jānopelna. Bet, nu, bet šobrīd, lai viss ir pārcenot, droši, ka kaut kas nāks jauns, viņš jau nāks ar lielāku cenu, tad būs lielāk, bet šobrīd cenas ir tikpat eiro, cik latos. Vai ir novērots kaut kur mazākajos veikaliņos, kur šodien gribētos ieiet, bet ir cieti? Nē. Tā kā mums virbos divi veikali, viss strādā. Vakar es nemanīju, šodien ir stenders ir ciet, bimbuļi, rimbuļi. Man liekas, vairākas neesmu arī pamanījis. Gāju uz speciālu Zardeka gaļas veikalu šodien, un viņš ir ciet. Tad mēs piefiksējām, mēs Baby Bornam pampers meklējām. Divas aptiekas centrā bija ciet, vienā bija individualizācija, otrā ciet. Un vēl kaut kas, jā, ir ciet. Vēl nav nācies sastapt. Bet es esmu dzirdējis, ka runā tā, ka jā, mazē taisās ciet, līdz tam brīdim, ka būs tikai eiro. Bērnu veikals bija ciet, maziem bēbišiem nebija. Kas tad rakstīts? Ir kaut kādi? Es neizlasi, bet tumšs bija. Jāsaprot, arī ir uzņēmēji un veikalnieki. Es domāju, tas viņiem nav galīgi viegls moments, ik sevišķi mazējiem. Mums ar eiro ir viss kārtībā. Iepriekš ir sagādāt eiro komplektu, un ka uzņēmumā bija piegādāts eiro, tā kā varbūt parādīt, kas ir pilns ar eiro monētām, lai, teiksim, es varu atdot klientiem. Bet pirmie klienti šodien nāca, viss maksā eiro, tā kā. Vispār pagadām nekādas problēmas neizjūt. Un kā vizuāli pēc izskata? Patīk tā nauda vai netik ļoti? Man liekas ļoti normāli. Nauda kā nauda. Jā, ka tik vairāk viņas būtu. Nē, man nepatīk. Es par latiem, teiksim tā, bet nu... Nē, smuka spīdīga tīpaši tie, kas ir, nu tagad ir eiro, viens eiro, kas ir kapeiciņas. Tās ir ļoti smukas, simpātiskas, tādas spīdīgas, visas jaunas. Ziniet ko, mums latviešiem ir viss tā skaistākā nauda mūsu valstī. Jāsāk salīdzināt, tad es skatījos tiem pārējiem, vai ne, tad tomēr mums ir labāk. Kā nekā mūsu milda, tautsmeita, jāsāk tā, tas tāds iedziļināts vispār, nu skaisti. Monēts ir skaists, bet papīra naudiņa nav tā sevišķi ideālākā. Kā vizuāli tā naudiņa patīk? Viņa skaista, jā. Būs labi, pieradīsim. Maks lielāks tagad neprasās? Prasās, tik tiešām.
tajā pašā makā, kur latiņi prasās bišķīt lielāks. Man liekas, ka nē. Jā, tāpēc, ka man te pilnīgi pietiekoši. Nē, vēl neesmu nopirkusi, bet domāju nopirkt. Jā, man salicīts atnes lielāku maku. Un eiro jau bija iekšā? Nebija eiro iekšā, bet mazās banknotes jau, man liekas, ir tādas pašas. Nu, 500-niekus, es nezinu, vai mēs tā turēsim ļoti bieži makā vai ne. Es domāju, vienalga, tā kā man viens pazīstams teica, kāda atšķirība, kādas naudas tev nav? Vai nav eiro, vai nav latu? bet es domāju, nauda nav nevainas. Man ir pilnīgi vienalga, vai tas latu, vai eiro, vai mārciņas, vai dolāri. Galvenais, lai viņi būtu cilvēkiem. Pašu šūtu apģērbu modas skate. Tā Talsos drēbnieku kursu noslēgumu svinēja jaunās šuvējas. Viņas gan atzīst, ka vietējā darba tirgū būs iekļauties grūti. Tāpat nāksies pilnveidot arī vēl iegūtās pamatprasmes. Ar nodarbinātības valsts aģentūras izsniegtajiem kuponiem oficiāli reģistrētiem bezdarbniekiem ir iespēja 4 līdz 6 mēnešu laikā apgūt jaunu arodu. Divu bērnu māmiņa Elīna atklāja, ka drēbnieku kursa sniedz viņai profesionālas prasmes, taču ar vienu apmācības kursu nepietiek, lai vēlāk atrastu darbu šūšanas nozarē. 4 mēnešos nav iespējams iemācīties pilnīgi visu. Tur ir jāņem un jāmācās, jo visam ir savi knifiņi, kas ir jāapgūst, to nevar tā uzreiz iemācīties, jo nevar jau visu 4 mēnešos uzšūt. Kursiņi paliek ar vien labāki, un jūs jau paši redzējāt, kādas vērtības viņos slēpjas. Un es domāju, ka šis ir tikai pirmais, ko mēs pašlaik izvilkām no viņiem ārā. Viņiem vēl kaut kur dziļi sēž. Tas, es domāju, ko mēs vēl redzēsim pēc kādiem gadiem. Lija drēbnieku kursus vada jau 6. Gadu un atzīst, ka sākotnēji gada laikā ir realizējies tikai viens kurs. Taču tagad interese apgūt drēbnieku arodu ir pieaugusi. Kursa vadītāja norāda, ka jaunajām drēbniecēm iekļauties darba tirgu nenozīmē vien tikai griezties pie darba devējiem, bet arī viņas pašas var dibināt savu uzņēmumu un sniegt šūšanas pakalpojumus. Pārsvarā es esmu redzējusi ļoti daudz un es esmu dzirdējusi, ka Talsos mani kursanti ir jau klientiem šūši. Un tas jau vien ir novērtējums, jo, protams, katra paša iniciatīva ir tā, ko viņš darīs tālāk, vai viņš ies kaut kur vēl pilnveidoties, jo šis ir tikai tas pirmais pakāpieniņš. Aptaujājot jaunās drēbnieces, viņas atklāja, ka pagaidām dibināt savu uzņēmumu neuzdrošinās. Viņas turpinās praktizēties šujot apģērbus gan sev, gan tuviniekiem. Taču drēbniecei Elīnai ir jau pieteikušies pirmie klienti, un viņa norāda, ka drēbnieka kursi sniegs lielākas iespējas atrast darbu ne tikai šajā nozarē. Tas dod lielisku iespēju realizēt savus sapņus, savas idejas. Tas paplašina skatījumu uz daudzām lietām. Tas iemāca domāt ne tik vienveidīgi. Tas iemāca, kad var riskēt gan filozofiskā veidā, gan praktiskā veidā. Ko jūs domājat darīt tālāk? Nu, patreiz, kamēr piešaus roku tā kārtīgi, tikai mājiniekiem, tuviniekiem, un pēc tam jau redzēs, pēc tam es ceru drusciņu tālāk iziet. Iestājos bezdarbniekos augustā. Nu, tā ļoti novēcās, jo septembrī sāk kursos šeit nākt. Man šūšaļ jau es kaut ko drusku jau zināju, sapratu, un es esmu ļoti apmierināta un paldies. Kur jūs pēc tam izmantosiet šīs iegūtās prasmes? Nu, vēl tā momentā noteikti tikai savai ģimenei un sevs vajadzībām, un tad jau redzēs. Lielākais iegūms, es domāju, ir tas, ko viņi pēc tam darīs savā ģimenē. Jo, kā mēs zinām, sievietei ir svarīgi vienmēr izskatīties skaistai. Un tad, ja tu pati vari izveidot sev vien paredzētu tērpu, nu, sev vien atrast auduma, un es domāju, ka tas jau ir tas prieks, ko viņi gūst. Pēc nodarbinātības valsts aģentūras datiem novembra un decembra aktuālās vakances šuvēja un šūšanas iekārtu operātora amatā visā Latvijā ir 1,18, un neviena no tām nav Talsu novadā. Taču drēbnieka kursa bezdarbniecēm sniedz pamat prasmes, lai tālāk pilnveidotos pašu spēkiem. Eva Jurčenko, Jurdis Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties! Piekdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos jau jaunedēļ pirmdienā.